Re! Viss ēters ir te! No tīņa gadiem es nodarbojos ar medībām. Tur arī visticamāk sākās tā interese par mežu medībām un visu saistīto. Dodoties medībās, Valteram Samarikam radusies vēl mežu iepazīt sīkāk un labāk saprast, kas tajā notiek. Tāpēc viņš devās studēt uz Latvijas Lauksaimniecības universitātes mežu fakultāti un šobrīd strādā Mežzināšanas institūtā Silava. Valters ir īsts meža zinātnieks, jo meža zinātnieks ir tāds, kuram ir jāspēj gan jābūt gan tai patikai iziet dabā un visu to saprast, nu, caur sajūtām, caur rokām aptaustīt un saprast. Un tad ir jābūt tai spējai salikt to visu abstraktās sakarībās matemātiski aprakstīt. Un tas, ja viena no tām divām komponentēm iztrūks, tad ir nu, tā kā ar vienu kāju bišķi jāklibo. Un Valteram ir izdevies sasniegt to situāciju tādu, ka nav jāklibo ne ar vienu kāju, visi kārtībā. Institūtā Valters pievērsies diviem pētījumu virzieniem. Pirmais saistīts ar koku noturību pret vēju, sīkāk analizējot sakņu sistēmas un augsni, kādā koks aug. Lai veikt pētījumus, darba vajadzībām ir nepieciešams izgāzt kokus. Koku gāšana tiek veikta ar vinčām, noankurojot koku apmēram pusē no pilna koka augstuma. Un tad pieliekot attiecīgu spēku, šis te koks tiek vai nu nolausts, vai nu izgāsts. Pētījumi tiek veikti dažādās augsnēs, lai salīdzinātu, piemēram, kūdras augsnes ar minerālu augsnēm, kā šī te koku noturība atšķirās. Līdz ar klimata pārmaiņām mums ir tiek prognozēts arī biežākas vētras ar stiprāku vētru intensitāti. Un tāpēc arī tie mūsu meži būtu jāaudzē tā, lai veicinātu šo te vēju noturību augzēs. Savukārt otrs Valtera pētījuma virziens saistīts ar oglekļa dioksīdu. Mēs regulāri pārmēram viens un tās pašas audzes, tās pašas vietas ar šiem te gāzu kambariem. Uzliekot šo kambaru, tiek mērīts konkrētu laiku šis te CO2 daudzuma pieaugums laikā, nu, kur arī tiek aprēķināts šīs te emisijas. Mērījuma laikā mēs redzam CO2 koncentrāciju, gaisa temperatūru šajā te kambarī, kā arī relatīvo gaisa mitrumu. Par saviem pētījumiem Valters saņēma Latvijas Zinātņu akadēmijas jauno zinātnieku balvu. Runājot par savu darbu, visvairāk viņš ir gandarīts, ka tajā nav rutīnas. Pietiek laiks gan praktiskiem darbiem mežā, gan pētījumiem birojā, analizējot iegūtos datus. Tie ikdienas darbi, viņi diezgan regulāri mainās. Ja ne katru nedēļu, tad vismaz sezonāli ir tā, ka tiek darīts kaut kas pavisam cits un katru reizi arī sanāk tā, kad iemācās kaut ko no jauna. Valters ir ļoti foršs kolēģis. Viņš ir ļoti rūpīgs darbā mežā un pamana dažādas nianses, kas pēc tam ļoti noder arī datu apstrādē un tālākā analīzē. Un līdz ar to es domāju, ka tas iesāktais ceļš, ko viņš ir sācis, noteikti mēs vēl dzirdēsim viņa vārdu arī zinātnē. Lūdzu Virziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.